tanī dienā, kad es iebraucu Lantēs, es sāku uzreiz, man vienkārši asaras tecēja. Un šermuļi gāja pār pa kauliem. Nu tā, ritīgi līdz trīcēšanas. Es nevarēju saprast, kas ar mani notiek. Jā, tas ir ļoti emocionāls piedzīvojums, jo manā prātā Lantes bija balts, sienas, skaists torns ar Latvijas karogu. Es pats atminos, ka es te bieži braukāju, nu tas ir nesen. Neviens robežos neredzēja un neticēja, tiešām neticēja, ka Lantēs kaut kas notiks. Visi domāja, kad Lantēs notiks tas pats, kas robežos ir noticis. Vienkārši aizies bojā pati pa sevi lēnītiņām vai sagāzīsies un tad nojauks. Nu, mēs jau kā grāmatā lasījām šis mājas dzīve, kad mēs pirmo reizi tur atniecām, un viss vēl bija tā, kā katra ģimene tur ir dzīvojis. Un katrs tā kā āps savā alā. Lantes bija saucamais gentleman's farm. Mēs zinām uz doto brīdi, Bušu ģimene ir tā, kas pēdējā šeit pārvaldīja muižu. Vācu okupācijas laikā šeit muižā saimniekoja vai pārvaldīja muižu pārvaldnieks Vītols. Pēc padomju varas nostiprināšanās Latvijā 1945. Gadā informācija par to, ka sākotnēji te atradās kolhoza kantors, un pēc tam muižu sēka kungu māja tika sadalīta piecos dzīvokļos. Palikušas laikmeta liecības un stāsti. Un par tiem tad arī šo informāciju turpināt ievākt, pētīt, un viņi, manuprāt, ir interesanti.